Esiet sveicināti, Besvaru sporta skatītāji, pirmdien 20.00 un ūdensdēļi ir jūsu ekrānos. Gunters Jonāns, Edgars Buļs, Artūrs Šenhofs un arī es, Rudolfs Kugrāns. Ar atgriešanos Kugra. Paldies! Lim istīju! Rūd, kas bija noticis? Pagājušā nedēļa es pārdzīvoju. Bija pārdzīvojumi. Mākslinieciskā bedra bija? Bija mākslinieciskā, bija radošā bedra, jā. Tā, kā, tā gadās tādiem nopietniem mākslinieciem. Tieši tā, bet tagad esmu atpakaļ un cerams, ka turpmāk viss būs kārtībā. Laiks paliek labāks un viss būs labi. Bet jā, sāksim šīs dienas raidījumu. Mūsu draugi Betsafe un arī Pro Basketbolu un konkursu kopā ar Pro Basketbolu. Jautājums šoreiz būs par šo lūdzu parādam video fragmentiņu. Nu, redzēt ar Maurīsu Harklas Porziņģim nesaskaņas, vai ne? Un Porziņģis, nu, tāds dusmīgs, pat pagrūda viņu. Un jautājums ir, nu, kāpēc notika konflikts vai ko konflikta laikā viens otram pateica? Es domāju, ka man versija ir, ka Porziņģis pateica, ka es esmu izturējis Liepājas ielas, es izturēšu arī tevi. Tu neesi nekāds Fēliks, piemēram, kaut ko tādu. Karolos tā tu dabūtu pa mūsu, jā. Nu, tā kā jā, jums ir jāsūta savas versijas, kas tad izraisīja šo konfliktu vai kādas konflikta laikā notika vārdu atmaiņas. Sūtiet savas atbildes uz Besvaru Sporta TV Twitter un labākā atbilde 20 eiro. Ā, starp citu, jā, šodien es biju izdomājis, šodien izlēma Gunters Jonāns, jo viņam liela konflikta pieredze jaunībā. Tā kā tu izlēmi. Labi. Jā? Šis jaukais un mīļais cilvēks kādreiz bija ļoti agresīvs. Misters Headshot viņu sauc. Nu, ne, ko jūs te runājat? Nu, tā kā tā. Nu, kaut kā jautrākajam, ne? Tu šoreiz izņem rezultāts, sūdiesās atbildes Besvaru Sporta TV Twitter, 20 eiro dāvankārt uzrādājumu, Pro Basketbola veikalu, bet tagad ziņas ar Gunteru, jautrās ziņas, kas tad notiek basketbola pasaulē. Bebola, kas ļoti bebola? Daudz viss kaut kas notiek gan Latvijā, gan Nacionāla basketbola asociācija. Sāksim ar Latvijas basketbola līgu, ko mēs iesākām runāt jau pagājušajā raidījumā. Tad nu ir sākušies Latvijas basketbola līgas ceturtdaļa fināli, kuros sacenšās Liepāja ar Vidzemes augstskolas komandu tajā sērijā. Nu, pat pirms raidījuma trešajā spēlē Vidzemes augstskola ar 85-77 Liepāju pārspēju. Pagarināja šo sēriju, bet vadībā ir Liepājnieki ar 2-1 un pirmo spēli uzvarēja. Valmiera klases un Vidzemes augstskola, nu, sākam Valmiera. Jā, Valmiera, tad pirmajā mačā Liepāja uzvarēja 90-77, otrajā ar 80-73. Un tagad trešajā spēlē tad Valmiera Liepājniekus apspēlēja. Spēles laikā bija pat vadībā ar plus 30. Tā jābūt? Liepāja ir labāk? Liepāja ir labāk, nu tā. Nu, bet redz, nav tik labi, lai viņi sausā vinnā. Liepāja spēlē bez Birkāna un bez Raimonda. Nu, pirmkārt, es gribu uzsvērt to, ka viņiem nav viņa saspēles vadītājs, kurš 30 plus minūtes sezonā spēlējis. Un, tāpēc es biju mazliet pārsteigts par pirmajām divām uzvarām it kā viegli, bet šodien minus 30. Dāvs Gekslā baistāja īpaši otrajā spēlē 13 rezultīvas piespēles, atdod 14 punktu, 13 piespēles. Un otra sērija Ogre pret Latvijas universitāti, un tur pēc divām spēlēm sērijā rezultāts ir 1-1, kas tiešām ir pārsteigums, nu, vismaz man, 60-44, ļoti maz rezultīvā pirmā spēlē Ogre uzvarēja, otrā spēlē jau rezultāts lielāks, un tur Latvijas universitātē Ogrēniešas pārspēja ar 82-70, Anarijas Miška bija rezultīvākais uzvarētājiem ar 18 punktiem rītā sērijas trešā spēle. Runā, ka Ogrei varētu būt. Zināms, nu, grūtības pēc Final Six, kurā viņi ļoti izlikās emocionāli tīpaši. Kristaps Dārgais nespēlē. Tas ir skaidrs, viņš arī nespēlē arī Final Six jau, bet viņi bija ļoti tūli, lai tik lielajā finālā beigās zaudēja. Nu, Latvijas universitāte malaši, visi cieņi studenti ieķērušies. Latvijas universitātes sezonas tā kā, tādā ziņā ļoti labi, kad nu, nav šīs sausās sērijas, ir kaut kāda vismaz intriga. Es gribu pateikt, kad arī nu, basketbols ir labs un epizodes ir skaists. Tur tāds tiešām mazliet zem radara šīs Latvijas izslēgšanas spēles, bet tas saturs, kas tur šobrīd notiek, ir baudāms. Tagad no Latvijas pārcēmies uz Ameriku pagājušā nedēļā. Iespaidīgi nedēļa aizdīs ir Stefs Karijs. Viņš jau sāka uguņot pirmdien. Golden State uzvarā pret Denver Nuggets. Karijs iemeta 53 punktus, trāpot 10 3 punktu metiens. Un šajā spēlē ar šiem 53 punktiem viņš apzina Wilt Chamberlain. Un, nu, tieši Karijs ir visu laiku rezultīvākais Golden State Warriors spēlētājs. Tā viņam bija trešā 50 punktu spēle šajā sezonā. Kopā tādas ir bijušas 11-8 dažādiem spēlētājiem. Vienīgais Karijs, kuram ir vairāk nekā viena. Nu, šajā spēlē Nuggets komandai ne tikai zaudējums spēlē, bet, es domāju, tāds lielāks zaudējums ir
viņiem uz atlikušo sezonu un uz ļoti ilgu laiku izkrita Jamals Marejs, kurš šajā spēlē guva krustnisko saišu plīsumu. Baigi žēl. Ļoti žēl. Un, jo tāda intriga viena noņemās. Vai Denver varētu beidzot spērt to solīt? Jā, jo Denver, tomēr viņas domāja, pastiprinājās, tomēr Sārons Gordons varbūt nu nav tā, ka tāds līderis, bet viņš viņiem deva atlētis. Pagad viņiem komanda bija cik ar Aaron Gordonu pirmās 6-0, 7-0 vai pat 8-0? Jā, un tā kā viņi iztījās tiešām tā komanda, kas ir tieši to vienu sevi iztrūkstošo posmu atraduši, ja, lai viņi tiešām būtu tādi nopietni pretendenti rietumos, nu tagad izkrīt viņiem otrs svarīgākais komandas spēlētājs, nu ļoti, ļoti tāds smags trieciens. Trešdienas spēlē Stefs Karijs guva 42 punktus un Golden State Warriors apspēlēja Oklahoma City Thunder. Karijs trāpīja 11 no 16 izmestajiem tāmetieniem. Piektdien, nu tāda pieticīgāka spēle, tikai 32 punktu un 4 realizēti tāmetieni uzvarā pret Cleveland. Un sestdien bija ļoti interesanta spēle pret Bostonas Celtics, kur nu, piedzīvoja gan zaudējumu. Golden State Warriors Boston izdevās uzvarēt ar 119-115 kariem, 47 punkti. Vēlreiz iemet 11 tāmetienus no 19 izmestajiem. Nu, uzvarētājiem rezultīvākais bija Jason Tatums ar 44 punktiem, 10 izcīnītām bumbām. Bostonai sestā uzvara pēc kārts. Viņiem šobrīd kopā ar New York Knicks ir garākās uzvaras sērijas Nacionālā basketbola asociācijā. Un Karijam šajā sezonā šī jau bija piektā spēle, kurā viņš iemetis 10 un vairāk tāmetienas. Vispārējā Nacionālā basketbola asociācija tādas ir tikai 5. Ja, tā kā Karijs viens pats ir iemetis vairāk. Un karjerā viņam šī bija 20. Spēle. Un kopā tādas ir bijušas 64 visā NBA vēsturē. Un tikai bez Karija vēl Klejam Thompsonam, Jamesam Hardenam, Lillardam, J.R. Smitham un Zakam Lavīnam ir vairāk par vienu. Ja, tā kā nu, Karijs ir kaut kādā pilnīgi citā plauktā. Kērs pateica tā, Karijs šobrīd operē tādā līmenī, kā tikai ļoti, ļoti daži, ne tikai basketbolists, vispār cilvēku vīrieši operē savās profesijās. Un, ticēt man, Kērs ir spēlējis ar dažiem nopietniem džekiem, kā Michael Jordans un Tims Duncans. Nu, tā kā tas, ko tagad Karijs kādas apgriezienas uzņēmis, jo ja Golden State būtu nedaudz augstākā vietā turnīra tabulā, viņš būtu ļoti, ļoti nobiens pretendents MVP. Viņam bet sezonas statistika tāda, kā MVP sezona. Bet labāk nedaudz, pat punktos un tā tālāk. Bet nu, ņemot vairāk, ka Golden State 9. 10. vietā, tad MVP visticamāk nebūs. Nedēļas tēma par Stefu Kariju īpaši ieteikts skatīties jaunajiem basketbolistiem, varbūt vecākiem, kas grib palīdzēt. Tur būs daudz interesantas lietas par to, kā viņš trenējās un ko viņš dar. Nu, pa New Yorku mēs neesam šogad daudz runājuši, bet nu, New York, New York spēlē tiešām labi. Pagājušajā nedēļa viņam bija perfekta nedēļa, 4 spēles, 4 uzvaras, sāka viņa ar uzvaru pret Los Angeles Lakers. Turpināja ar New Orleans Pelicans izbraukumā, pēc tam pārspēja arī Dallas Mavericks 117-109 Randall. Ko lūdzu? Principiāls mačs. Principiālā spēle, jā. New York fan un Julius Randalls aizdīja, teicam, spēli savu rezultīvāko šīs sezonas spēli, gūstot 44 punktus un izcīnīja no 10 bumbas zem groziem. Un pēdējā spēlē ar 122 pret 112 pagarinājumā vēlreiz pārspēts, tas spēle notika pagājušnakt. New Orleans Pelicans, Randallam 33 punkti, 10 izcīnījis bumbas pretējā komandā. Zions Williamsons guva 34 un 9 bumbas. Un kā jau teicu, 6 uzvars pēc kārtas New York Knicks komandai play-off zonā šobrīd. Garākā sērija kopā ar Bostonu. Viens uzvars attālumā pat no 4. Vietas Lukāts ir Thibodeau efekts. Komandai viņš pievienojās un no stabili tādas vājas komandas. Ļoti viens no vājākajām vispār Austrumu konferencē. Komanda iespējams būs pat mājaspēļu priekšrocības komanda izslēgšanas tā, spēlēs. Thibodeau tāda klasiska, tāda Thibodeau rokraksta komanda. Jā. Komanda, kas ielaiž praktiski vismazāk punktus vidē spēlē. Spēlē lēnu basketbolu, tāda kapātāja basketbolu. Nu, man liekas tā, ka Thibodeau nevar uzvarēt līgā, jo viņš pārāk iegrožo spēlētājs tāds sistēmiski un līdz ar to lielās zvaigznes pie viņa labi nejūtās, bet tādu vidēji sliktu komandu viņš var padarīt krietni labāku. Un jāatzīst arī Randall progress. Nu, Gordiņa kritiķi saka, ka īstenībā iespējams ņēr ieguva to maiņu. Randall pat visos efektivitātes rādītājos viņi ir gandrīz identiski. Vienkārši Randallam tas usage procents ir krietni augstāks. Cilvēki prasīt, cik objektīvs ir tā, cik objektīva tā kritika. Kā lai to skatās? Es tāpatās, nu, lai man piedod New York Knicks līdzjutēji, viņi ir un arī Tom Thibodeau atbalstītāji. Es neesmu fans šī trenera, es domāju, ka viņš ļoti labi sakārto no tāda pilnīgi. Nu, es saku, viņš vāja komanda, jā, tieši bet, pats. Nē, es redzēju no viņa, ka viņš kaut ko vairāk var izdarīt un viņa neredz šim sastāvam kaut kādu potenciālu ko vairāk. Tas tāds labs, regulārs sezonas. Es domāju, ka ņērkieši vispār ir priecīgi, ka beidzot Madison Square Gardenā ir uzvars vairāk nekā zaudē. Es neesmu precīzi piefiksējis, cik skatītāji tur var drīkst nākt, jo nāk Madison Square Gardenā, bet nu, ierobežots skaits ir praktiski visās NBA spēlēs, nu tā kā trešdaļa apmēram. Bet tas Ņujorkā ir svarīgi, ka tu protams. Ne, bet beidzot par šo komandu nesmējās.
tur kāds gads. Beidzot, viņi ir atpakaļ NBA, mēs pagājušajā gadā viņus izslēdzām. 15 gadus tur visi smējās pa viņiem. Priekš, tu drausi, es ticamāk, kurēs play-offos uzspēlēt. Dallasai savukārt, mēs pat Dallasu pieminējām, jau zaudējums pret Pelicans, un viņiem četrās spēlēs pagājušā nedēļā tikai vienu uzvaru. Tā kā bišķiņa, kā saka, nokrita no tādiem augstumiem, kur iepriekšējās nedēļās ar bišķi labāk spēlēja, zaudēja Filadelfijai 95-113. Pārspēja Memphis ar vienu punktu pārsvaru, un šeit bija tās uzvaru nesošais metiens Lukam Dončičam 114-113. Pēc tam zaudējums New Yorkā, pa kā jau runājam, un arī nedēļas nogalē zaudējums Sacramento 107-121, Dončičam 37 punkti, Kristupam Porziņam pārāk veiksmīga spēle, 9 punkti, 11 izcīnīts bumbas zem groziem, bet trāpīja tikai 3 no 14 izmestiem metieniem. No spēles. Tā par Dallas jāsāk nopietnāk. Metien procents jā, nu, brutāls Kristupam. Par Dallas jāsāk nopietnāk uztraukties. Kaut kur bišķi viņi aizpeldējuši vai tikai viens nogriezis neveiksmīgs piecās spēlēs vienu uzvaru. Es, nu, viņi nezinu, varētu jau cerēt uz labāku sniegumu, bet nu, Dallas paliek tāds neērtais pretinieks melnais zirdziņš izslēgšanas spēlēm. Es domāju, nekas nav mainījies pēc viņi tā regulāras sezonas. Viņi jau tur jātiek. Viņi pēdējā nedēļā jau daudz ir izteicies. Marks Cubans, man liekas, tas pats Luka Dončičs, viņi jau sāk kritizēt šo play-in formu. Nu, tā kā, zin kā, ja tu vai mēs, viņiem būs jāspēlē. Nē, sešniekā, tu esi septītais, ja, un ja beidz, tu esi septītais, un pie vecās sistēmas tu esi play-offos, tagad tev jāspēlē kaut kāds play-in skaits, ka viņiem nepatīk. Starp citu daudziem spēlētājiem ir izteikuši publiski kritiku vairāk spēlētāji. Nu, es domāju, bet normāls formāts man patīk, man arī liekas, tāpēc, ka vairāk komandas saglabā iespējas pacīnīties par kaut ko un paliek tāda jēdzīga sezona. Tikai par ļoti mazām komandām ir, principā, kā saka, jāsāk tā tankošana un jāvirz laukumā spēlētāji, kurus viņus normālā kārtībā nelaistu. Pa Washington's Wizards. Washington's Wizards savukārt perfekta nedēļa. Četras uzvaras četrās spēlēs, pārspēt līderu vienību Utah Jazz 125-121. Bradley Beals rezultatīvākais ar 34 punktiem, Westbrookam kā jau ierasts triple double. Dāvs Bertāns pievienoja 10 punktus tajā spēlē. Dāvs Bertāns pievienojas arī dēlu. To mēs pēc tam, jā. Pēc tam uzvara pret Sacramento. Atkal Westbrookam triple double, Bradleyam Bealam 31 punkti, Dāvim 16 punkti. Uzvara pret Pelikāniem overtaimā, pēc tam uzvara pret Detroitu. Abās šajās spēlēs gan Westbrooks, gan Bills nospēlēja. Teicam, savukārt Dāvs Bertāns nespēlēja, jo, kā jau Artur minēja, Dāvs Bertāns bija kopā ar ģimeni, sagaidīja ģimenei jaunpienācēji. Dēls ir Dāvim Bertānam, ar ko mēs arī Dāvs apsveicam. Šūpuļu svētki. Jā. Rodions Washington tuvojas play-offiem. Viņš savukārt ir aizvadījis savu rezultīvāko spēli šajā sezonā. Washington noteikti nekritizē play-in to turnīru. Noteikti. Viņi bija kur aizcerties. 14. aprīlī 8 punktus Rodions Kuruts 6 ar pus nospēlētās minūtēs sameta pret Minnesota Timberwolves 130-105. Milwaukee Bucks uzvarēja un kopā divas uzvaras, viens zaudējums pagājušā nedēļā viņiem. Un noslēgumā vēl tādas ziņas. LaMarcus Aldridge paziņojis par karjeras noslēgumu ceturtdien, pēc paziņoja, kad beidz savu karjeru, jo savā pēdējā spēlē pret Los Angeles Lakers viņam esot bijis tāda nu, nelāga sajūta ar sirdi, un jā. Vakarā ir palicis arī nedaudz sliktāk, un ir tā kā konstatēts sirds pārsitien. Un tā kā LaMarcus Aldridge gaitā ir bijušas kaut kādas problēmas un tāks pielikt. Nu jā, un tā kā 15 gadus pavadīja līgā, savulaik ar otro numuru izvēlēts draftā, 7-kārtējais All-Star spēlētājs, 5-reiz bijis All-NBA dalībnieks. Likās jau, ka būs ļoti nopietnas tāds papildinājums, arī labas spēles, pagū 5 spēles nospēlēt Brooklynā, vienā no tām pat 22 punktus iemet. Bet nē, veselība tomēr pirmā vietā un 35 gados jākārīja. Nu, tāds kārtīgs profesionāls, to man atgādina Aldridge, vienmēr bija gatavs spēlē, nebija varbūt spožākā zvaigzne nevienā no komandām, bet ļoti labs papildinājums un Damien Lillard arī izteica, super Jacks ar ko kopā spēlē, tā kā par Aldridge karjeru kopumā prieks, bet ne pārāk prieks par brīdi, kurā viņš izdomāja beigt spēlēt, viņš man fantasy vairākās komandās. Jā, nu viņam arī, teiksim, pašam būs jau 35 gados labas iespējas. Garam ļoti smags, rozas smags lēmums. Nāc smags man šis lēmums. Kā tas Aldridge šūtās, nu tas tā, bet nu Edgaram šis nav redzēts. Es pieņem, es pieņem tomēr. Ģimene svarīgāk. Tomēr viņam bija labs šanss pacīnīties par titulu. Iedomājies, ja viņš aiziet no karjeras šādā brīdī, kad iespēja pirmo titulu izcīnīt, un viņš pats tur vairākās intervijās izteicies, ka tas viņam šobrīd pats svarīgākais sportists karjerā. Tā problēma bija nopietna, tas nebija kaut kāds. Ja viņš pavadīja nakti slimnīcā pēc tās spēles un bija reāli no, viņš teica, ka tā bija trakākā, smagākā sajūta viņa dzīvē vispār. Viņš negribēja to nekad piedzīvot, tāpēc basketbola sāpes izsapņojas. Pēdējā ziņa ir par Dwayne Wade, kurš ir kļuvis par Utah Jazz vienu no komandas līdzīpašniekiem. Dwayne Wade
kopā ar savu tādu paziņu Ryan Smith, kurš ir tā kā lielākais tas akciju turētājs Jūtas Jazz organizācijā, ir tā kā piekritis tam Smith aicinājumam un kļūst par Jūtas Jazz vienu līdzībšniekiem, nopircis ir daļas komandā, nav īsti zināms cik, bet nu pēc NBA noteikumiem tam jābūt ir vismaz 1%, ja, un Jūtas Jazz vērtība vismaz tika nopirks klubs, tas Smiths un kompānija nopirka viņu pa 1,6 miljārdiem dolāru, tā kā tur diezgan liela nauda vienam veidam bija jāieliek, bet nu savā karjerā viņš ir visai labi arī nopelnījis tūpie 200 miljoniem tikai basketbola laukumā. Reklāmas līgums ar ļoti reklāmas līgums un tā kā Dvejns Veids ir pievienojies Maiklam Jordanam, kurš ir nu tā kā lielākais īpašnieks Charlotte, vēl Grants Hills, Shaquille O'Neal ir Sacramento, Hillam ir kaut kāds daļas Atlantas Hawks. Tā kā nu viens no... Zinājāt, ka viens NBA komandas īpašnieks dzīvo Latvijā? Nu, liela daļa gada. Nē, to mēs gan nezinājām. Kurš komandas Memphis Grizzlies? Jā. Tas gan bija dzirdēts. Tā kā, jā, tā kā Dvejns Veids ir, nu, varēs savu, teiksim, lielo tādu basketbolistu pieredzi varbūt palīdzēt. Šī ziņa man īstenībā pārsteidz, jo Veids liekas tāds viens no stilīgākajiem, jau tādiem iznesīgākajiem džekiem līgā, un Jūtas Jazz tāda klasiskā komanda. Bet, nu, redzam, ka šie divi zīmoli tagad saistīsies kopā. Bet, nu, atkal, ja tu gribētu stilīgākā, varbūt tādā, nu, tā komanda maksā stipri vairāk. Arī jā, arī jā. Tā kā tāds super. Bija. Paldies par ziņām. Tiešām basketbola pasaulē nekas nav apstājies iepriekšējā nedēļā. Daudz dažādi notikumi. Jā, vēlreiz apsveicam dāvu un ejam tālāk. Kā pastīsimies Twitter apskatu, ko cilvēki domā, kāpēc tad Kristaps Porziņš tāds pūcīgs bija. DV2021 Kristapam piedāvāja iet atpakaļ uz Nix. Kristaps aizsūtīja viņu pašu atpakaļ uz... Knaiks! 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 Tas mums kļūda. Ok, labi, labi, labi. Knaiks! Kas tālāk? Jā, nu Māris uzvēja, tu zini, ka augstiem zupā jālai kefīrs. Kas ir kefīrs? Jā, nu... Šis labs. Kugri iztulko. Nē, kur ir joks? Kur ir joks? Nē, nu ārzemniekiem ir šī lieta, kad nu, viņi nezin, kas ir. Es starp citu vienreiz esmu vienam austrāļu cilvēkam priekšā taisījis, rādījis augsto zupu kā tais. Tagad es teicu, tagad mēs pievienojam šito, viņš man tā kā ņēma, viņš tā what is this, tā kā es teicu, kefir, viņš tā kā vispār. Nē, nu kā, nes... vēl tā īsmā, kas, nu, kas ir augstā zupa, principā kefir skāps bie... piens ar bietēm. Nu jā. Nu tāds vecs piens ar bietēm. Ļoti fantastiski. Labākais ēdiens. Tā kā jā, tu net parādi vēlreiz video. What's kefir is like old milk, you know? Parādi vēlreiz video, par ko šodien dienas jautājums tiem, kas pieslēdzās, tātad par šo, kāpēc tad izcēlās šis konflikts, kas Kristapam Porziņam nepatika Hārglasā. Kāpēc viņš viņu pagrūda un tā kā sūtam savas atbildes uz @bestforsporttv Twitter. Bet tagad daži karstie pipriņi, viens par šīs nedēļas laikam ūdens dzēļu galvu no basketbolas, jo par viņu būs arī nedēļas tēma, daudz runājumu ziņās. Stīvs Kers nelaiž Stefan Karī laukumā, kurš grib uzstādīt rekordu, tā kā tāds ne dāls. Es tāds viņš uzstādīja, viņš 5 spēlēs 44 tāmtiens iemet, kas ir nu, tādā 5 spēļu nogriezuma NBA rekords. Neticams. Jā. Un tā kā šodien... cipari. Lai kaut kas daudz īsmā foršs notika, karstie pipriņi būs tādi, kādi būs jau tādi ļoti nosvērti, laikam basketbols bija šodien. Antonis Deivis ar Lebronu redzam malā, bet te mēs varētu pamanēt, jums ir jādod varien, nu, ko Antonis Deivis Lebronam, ko viņš te saka? Kas ir kefirs? Kas ir to, viņi atpakaļ kefīri, ja? Man... Zirdēji, tur mo sākāvēja saka pipa kefīri, kas tas ir jau? Tas ir tas, par ko viņi kā. Tu zini jau? Pazīst kā Latvijā. Hey, what's up? What's pazīst kefir? Memphis īpašnieku uzvan uz Latviju. Ja domājies, viņi Latvijā dzēr vecu pienu. Un viņi ir liek kopā ar bietēm. Jā, iespējams tas ir. Tā kā tā, bet tagad pirms dodas mēs reklāmas pauzē vēl ļoti svarīga rubrika BCF spēlē, ja? Jā, turpinās aprīļa mēnesītis un atskatāmies uz kārtējo nedēļu. Kā tad ir gājis mums BCF cīņās? Skatāmies iepriekšējās nedēļas izvēles, kādas tad mums bija. Visu pirms Luka Dončič tiks pie vīri vismaz vienu triple-double. Šodien mēs visi bijām ļoti optimistiski. Luka mīk pa brīdīm tur fantastiski statistikas radītāji. Piemēram, 38 punkti plus 19 piespēles, bet tikai 8 atlikušās bumbas. Tā kā pie triple-double viņš netiek arī šajā nedēļā, un neviens mēs šeit neizceļam nekādas vienības. Tāpat arī Dallasai gāja nepārāk labi. Aizvadītajā nedēļā tikai viena uzvara no četrām, un šeit Guntars bija visviedākais. Un izceļ solīdus 1,3 vienības, ar kurām papildināt savu bagāžu. Uzvara tikai par Grizzlies un pašredzēt ar kādu traku Dončiča metienu. Pēc tam tādas nedēļas negaidītas zaudējumi gan Niks savā laukumā, gan arī Sacramento Kings. Un trešā spēle, kas tika
tika pieskaits aizdītā nedēļā es, par Čempionu es līgu. Es neesmu nekur kļūdījies par futbolu, starp citu. Un šeit Gunters Jonāns pievienojās Kugram. Nē, tu kļūdījies vienreiz vienīgais iepriekšējā reize. Gū pievienojās Kugram, nu, kā vietas futbola apskatnieks, un viņš prognozēja, ka visi četri favorīti tiks nākamajā kārtā. Šitā tā jaunā Superlīga ir, ja? Jā, es cerēju uz Bayern. Bayern uzvarēja Parīzi izbraukumā ar 1-0, bet nu paši savā laukumā ielaida trīs vārtus no Saint-Germain un rezultātā parīzieši tiek tālāk. Pārējos mačos pa Porto arī uzvarēja Chelsea, bet tikai ar 1-0. Manchester City vēlreiz ar 2-1 Borussiju, savukārt Liverpool ar Real neišķirs 0-0, kas uzvaru deva karaliskajam klubam. Skatāmies kofērtējumu pēc otrās nedēļas aprīļa mēnesī. Mēs ar šeit neizkustējāmies. Mēs neizkustējāmies, mums nevien nebija pareizi. Guj ir atrāvies, nu, Kugra stabili otrajā pozīcijā. Skatāmies, kā turpinās BC spēle 3. aprīļa nedēļā. Skatāmies, kāds izvēlīts. Karijs iemetīs vismaz 23 punktu metiens, ņemot vairāk, ka viņš iepriekšējās 5 spēlēs iemet 44. Tad mēs visi prognozējam, ka tas notiks turpināsies tālmetien bums arī šonedēļ. Vizards šonedēļ uzvarēs vismaz 3 spēles. Es saku nē, kaut gan pēdējās 4 spēlēs ir izcīnīts uzvars. Nezinu, kāpēc. Nu, pret Warriors varētu būt grūtāk spēle. Ir tas, ka diezgan viegls kalendārs. Es sāku pārdomāt, bet nu, izvēle ir veikta. Skatīsimies, kā attīstīsies burviem šī nedēļa. Un Dončičs gūs visvairāk punktu savas komandas labā visās trijās Mavericks spēlēs. Kāpēc Gunter jā? Kristapam nedomā kādu rezultīvu maču? Nu, viņam arī rezultīvi, bet nu, tomēr es domāju, ka Luka tur... Luka met 30 punktus vidēji spēlē. Luka paņem uz sevi, bet es tomēr ceru, ka Kristaps kādā mačā būs labākais savā komandā. Un 24. aprīļa mačs Knicks pārspēs Raptors un Julius Randles gūsmas 20 punktus. Kāpēc, Artur, ne? Pirmām kārtām Knicks ir favorīti pret Toronto un Randles ļoti labi spēlē šogad. Randles ļoti labi spēlē. Godīgi sakot, mēs nesaprotu īsti. Toronto man tādu nesaprotam komandu. Ko viņi tur izdara? It kā viņi labi cīnīties pa play-in. Kāls Lorijas 4 spēles atpūšās šonedēļ. Malačī Flins tagad ārdās. Malačī Flins tagad ārdās, tas gan. Bet nu, man jau vajadzēja kaut ko savādāk ņemt. Es jūtu, ka jūs ejat tajā virzienā. Es vēl nožēloju, ka pirmajā, kas tur bija, es negāju otrā virzienā, jo es izskatījos, ka tabulā mums arī gan neiet atkal. Samantīna nav jau tev zvanījusi, nav piedāvājusi, kad... Haltūriņ, halčiņ? Es viņu teicu, ja papīrs varēs sakārtot, tad uz Eurovīziju mēs var braukt kā fondējotājs. Dziedāt neļaus. Nu, bet uzdancot labi. Bet uzdējoja labi. Ļoti labi. Tā kā tāds mūs izvēlīts BC spēlē. Super, dodamies reklāmas pauzē. Pēc reklāmas pauzes turpināsim ar nedēļas tēmu par Stefanu Kariju, ko mums sagatavojas filozofiskais Artūrs Šenhofs. Bet reklāmas pauzē turpinām ar jums komunicēt Facebook tiešraidē, atbildēsim uz jūsu jautājumiem, komentāriem. Tā kā tiekamies pēc reklāmas. Esam Facebook tiešraidē, jāsāk ar svarīgu komentāru, ko mēs esam piemirsuši, bet tagad, kad es mums biju piemirsts, bet tagad, kad kaut ko šādu uzrakstīju, es kaut ko atminos, ka varbūt tās, ka, ja ne ūdens zeļos, kaut kur kaut kas tāds ir teikts, bet Lauris Baltišonis mums atgādina, ka Reins Lācis ir jau sezonas sākumā pateicis, ka apēdīs sīpolu, ja New Yorkas Knicks tiks play-off. Oho, šobrīd būs jāatrod arhīvos šis teiktais, tā kā šobrīd lēnām laikam visi ir. Cienījamais Lāčis kungs, tā kā ja skatāties šo tiešai, tad gatavojaties jau lobiet jau to. Čipolīno nost. Sīpols jau jā, tur jautājumu nav. Nu, jā. Labi, ka es neizteicu kaut kāds bravarības, jo man būtu līdzīgas domas. Nu, jā, es pa Klīvlēnu šo to izteicu. Jā. Labi, ka neapsolīja kurpi apēst, vai ko tam nezinu. Bet par New York es teicu, ka viņi tiks. Nu, tev tieši prasa, būs vidē, tev te tieši prasa. Bet New York var arī netikt, viņi var arī nokrist uz play-in un play-inā zaudēt. Es teicu, ka Warriors netiks play-offos, tas arī vēl uz robežas, viņi tur cīnās. Ko jūs sakat, Māris Mucinieks raksta, ka pēdējo 2 sezonu laikā Mavs ir otrajā vietā ar 25 zaudējumiem, kad zaudēts ir 5 punktu robežās, tā kā, laikam, nu, kad Mavs ļoti daudz zaudē šīs... Tās klača spēles. Klača spēles, jā. Nu, tur jau ir tie komentāri, kā viņi to bumbu sadala. Līderu virzienā jāskatās, Kristaps un Luka kaut ko. Polam, Džordžam ar kavā arī bija problēmas pagājušoju Klīperos. Nu, kaut ko viņi īsti nesadala, kaut kur varbūt pa daudz isolation plays, it kā mēs redzam tos Lukas brīnumu metiens, bet cik daudz viņš atkal nočakarē beigas. Otrais precīzais viņa karjerā. Nu, šajā sezonā vispār dzīvē. Abi divi bija tikai šogad pirmie? Nu, pirmais bija tajā pret Vairogu play-offā. Nē, ne šogad, man liekas, jau vēl viens bija pirms tam. Man liekas, ka nē tāds. Nē. Otrais dzīvē. Nu, labi, anyway. Tas jau nav maz.
katrā ziņā Artur viņš sāk tuvoties, tam tur nekā nebūs. Nu bija 0-11, nu jā, iet tajā virzienā, bet es jau šogad viņu paņēmu kā. Es domāju, ka tur jau tomēr tas ir tas arī, ko mēs patam titulu pretendē, es domāju, ka ir kaut kāda sava daļa tās spēles jāzaudē karjeras sākumā, jā, jā. Tiksim, tāds rūdījums kaut kāds jādod, un tad jau tomēr kad būs tā pieredze bišķi lielāka, tad vienu maču izvilkt viņa... divus tālmetienus iemet šo zonu pēdējās sekundēs pret vienu komandu pēdējās 30. Bet kur es vairs neatminos? Nu, līdz play-inam viņam bija 0-11 pēdējos metienos dzīvē. Nu, tad tagad ir trīs klāt. Viņam kaut kāds, nu, šitā te, jāaiziet kaut kādās konsultācijās pie Demiena Lillarda. Tas tur bišķi atkal klačā. Lillards sātverē šogad. Viņam sezonas labi, tagad viņš ir ārā, bet viņam vienā brīdī sezonā bija vairāk tie, nu, klačas punkti ir, sanāk, nu, tur tas pēdējās 5 minūtes. Viņam bija vairāk nekā kaut kādām 10 komandām. Lillards noķēra šajā sezonā tad Kobes to vienu to kurāžu, kad Kobe arī nevar aizmest garām izšošos brīžos atcerties. Vienu gadu seši kaut kādi game winner bija kaut kāds 2009. Bet man liekas, ka Dallas, tā skaitā Kristaps pielikais tēmā nolec. Viņi meklē vēl to, nu, to savu ķīmiju pareizo. Es domāju, tas nāks ar laiku un pieredzi, ja viņi izturēs visu kopā. Jā, tā ļoti jo Luka arī, kāpēc tie triple-double ir mazāk? Nu, ne jau viņš viņus vairs nemāk savākt, bet vienkārši viņš domā, varbūt es tomēr tiešām pa daudz driblēju un tur tie asisti. Tu domā tiešām viņš tā domā? Es domāju, ka noteikti sevišķi, ja tu nesāc zaudēt kaut ko, tu domā par savu spēli, nu, tā vajadzētu būt. Tā vajadzētu būt, bet vai viņš domā, nezinu. Bet, tu domā, viņš laiž vienkārši cietējā? Nē, nē, nu kaut ko viņš domā, bet skaidrs, ka viņam būma patīk rokās. Klausies, jautājums vēl, mums ir pusminūte, Andris Bērziņš nedaudz ar nokavēšanos skatos. Prezidents? Kas tas par faktu, ka Latvijā dzīvojas NBA īpašnieks? Nē, man, tā kā viņam pieder, es zinu, ka es tiešām zinu, ka Memphis... Viņš te dzīvo 3-4 mēnešus gadā, viņš ir Latvijā, Rīgā. Kāpēc? Artur, nezinu? Biznes, es nezinu, biznes ir kā kaut kādas interesi. Zinu, ka Johns Hollingers Memphis ilgadējais basketbola operāciju darbinieks vai prezidents vai kas, viņš ik pa brīdim arī bijis Rīgā. Nu, jā, acīm redzot, ciemojies pie boss. Nu tā, mums ir 15 sekundes, tā kā turpināt rakstīt savus komentārus, būs vēl viena reklāmas pauze, tur atbildēsim arī uz pārējiem jautājumiem. Tagad tuliņās atgriežamies TV Etero. 3, 2. Esam atpakaļ pie jums televizijas skatītāji, un kā jau vienmēr pēc reklāmas pauzes nedēļas tēma, un šoreiz atkal virsvadība nedēļas tēmā, ņēmis Artūrs Šēkovs un runās par Stefanu Karī, cik saprot. Artur, skatū tava. Jā, Stefs Karīs demonstrējas nu vienkārši neticamu sniegumu, un tas man jau visu sezonu urdī parunāt par Stefu, un man visu laiku gribējās parunāt tā emocionāli par to, ka viņi nenovērtē, bet patiesībā parunāsim savādāk par to, kā viņš vispār kļūva par šādu... Šobrīd vairs neviens viņu nav tas, kurš viņu nenovērtē. Par šādu džeku? Nu kā tā nav, ir gan cilvēki, es saku vēl joprojām, kad viņa komanda devītie, viņš nevar uzkrit. Būt tur vilcējis, tagad ir uzkrits un viss pārējais. Bet es nolēmu pameklēt cēloņus, kā vispār tas ir radies, kā viņam ir gājis koledžā, kā viņš vispār trenējās un ko viņš dara. Mēs neiesim rekordos, neiesim statistikās, jo tos, es domāju, ļoti daudz cilvēku arī zin. Sāksim ar kādiem faktiem, mēs viņus varam apspriest un tad lēnām soļot uz priekšu. Un Stefan pieder divu rekordu iemestījos tālmetienos. Sāksim ar acīm redzamajiem NBA, cik viņš sameta sezonas laikā. Bet arī koledžā. Es domāju, ka to jau daudz zināja. Nu, kā tas nav tā, ka Stefs Karīs ir sācis mest pēkšņi un pēkšņi kļūst par snaiperu un revolucionējas spēle. Bet Davidsons universitātē es atradu vienu interesantu tādu mazu faktiņu par to, kā Stefam ir gājis un par tādiem svarīgiem faktoriem viņa attīstībā. Davidson ir maza universitāte. No Davidsons 6 NBA spēlētāji tikai bijuši. Es nevienu no pārējiem pieciem nezināju. Vispār godvārds izlasīja, man te uzvārdi neko neizteica. Bet, ja viņa tēvs, Dēls Karīs, mēģināja viņu iedabūt savā universitātē, kur viņš bija zvaigzni, Virdžīnijas, ja nemaldos, lielā universitāte, tad nu, viņam piedāvāja nākt tikai kā tam, nu, tam džekam, kas ir bez scholarship, kas var piedalīties treniņos. Ūdenzēlim. Bet jau no desmitās klases mūsu tajā versijā Davidsons treners Bobs Makilops viņu ir rekrutojis, intensīvi uzrunājis. Un pirms vēl viņš ieradās universitātē, viņš sasauca tādus savus alumnai, tādus viņiem ir pirms sezonas tikšanās ar bijušiem absolventiem. Lieliskākajiem viņš teica, Džeki, būs Stefs Karīs, es nekad jums neesmu neviens slavējis, bet te būs baigais brīnums. Nākat skatāties.
Un viņš savu universitātes karjeru iesāka pirmajā spēlē ar 15 punktiem un 13 kļūdām. Un kur te es, teiksim, ļoti svarīgu lomu redzu trenerim, ne tikai tas, ko viņš māca un kā viņš runā, bet ka viņš uzticās. Viņš tajā spēlētājā saskatīja kaut ko, ko citi neredz, un nevis viņš viņu atsēdina, nevis viņš viņu soda, bet viņš nākamajā spēlē atkal viņu laiž sākuma pieciniekā un tādus pašus pienākumus un vēl lielākus dod. Un Stefs Karijs jau otrajā mačā ir 32 punktus, 9 bumbas, 4 rezultatīvas piespēles. Cik kļūdas? Kļūdas maz. Starp citu par kļūdām es varu iemiksēt vienu citu faktiņu. Vēl šodien viņam ir ar mammu darījums. Par ģimenes lomu es arī parunāšu, kas, manuprāt, nav maz svarīgi. Viņam ir jāmaksā $100 mammai par katru kļūdu, kas ir virs trijām. Ja 4, tad 100 mammai, ja 5, tad 200. Viņam gadās spēles ar 10 kļūdām, tur viņš vairāk jānoskait. Un vēl joprojām šis darījums viņiem ģimenē ir spēkā, un Stefs tik maksā naudiņu. Forši kļūdīties, zini, kas mums mammai prieks. Ar brīvu sirdi, tāpēc viņš tik brīvu spēlē. Jo viņš zina, ka viņš iepriecinās mammai kaut kas nesenāk. Es turpināšu ar tādiem mazajiem koledžu faktiem. Stefs ir vienīgais spēlētājs koledžu basketbola vēsturē, kurš uzreiz, tas jau viņš jau otrajā gadā, kurš pirmajās trīs kārtās pa 30 plus punktiem. Salādēja pretinieku grozos. Un tas nav pret NBA aizsardzību, tas ir pret kārtīgu NCAA koledžu aizsardzību. Tas ir koledžu aizsardzību ar laino uzbrukumu, ar 35 sekundēm un daudz maz rezultīvāku spēli. Tā kā viņš tur tāds mazs nazītis visu sārdī. Kā jūs domājat, kad Stefs Karijs iedankoja pirmo reizi savā dzīvē? Koledžā? Pirmajā kursā. Jā, ļoti pareizi. Un jūs abi esat precīzi. Tā kā viņš nekad mūžā nav bijis atlēts, iedomājies, mēs runājam par... Es tev gribu oponēt, ka nozīmē atlēts. Viņš nav lecējis bijis, bet viņš ir super atlētis. Žeks, par to vēlāk parunāsim. Nē, te mēs nonāksim pie viņa trenera un pie viena cita atlētismu, par ko es nebiju pat domājis. Šodien lasīju mūtu vaļā. Dažādas interesantas lietas. Aiziet. Vēl viena interesanta lieta. Otrais gads viņam bija izraušanās gads, konferences spēlētājs NBA principā garantēta pirmā kārta, bet viņš daudz labas lēmumus dzīvē pieņēma. Es domāju, tā arī ir fakts tas, ka viņam tēvs ir NBA spēlētājs un kurš māk, kā teikt, vecīt, nesteidzies pirms tev vajag, bet viņš atgriezās arī uz trešo koledžu gadu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš redzēja, vai viņa ģimene, vai viņa treneris īstenībā visu kopā tur redzēja, ka ar tādu ķermeni var spēlēt tikai kā saspēles vadītājs, bet es domāju, ka viņi neprognozēja, ka viņš izmainīs spēli un varēs spēlēt arī šādi. Bet tolaik, un tāpēc viņš atgriezās, lai uzlabotu savu spēli tieši kā spēles organizators un te dubultoja savu rezultīvo piespēju skaitu un sāka spēlēt krietni savādāk. Tā kā vienu it kā lieku gadu viņš pavadīja universitātē, lai attīstītu pats savu spēli. Te daudziem vajadzētu padomāt, ka ātri skrien kaut ko. Stefs ir spēlējis U19 pasaules kausā. Amerikas izlases sastāvā, pēc pirmā universitātes gada viņu pamanīja. Bet viņi neuzvarēja pat. Zaudēja kā Teodosičam? Zaudēja Serbiem finālā, ne Teodosičam, bet gadu jaunākai paaudzē. Bobans bija. Aha. Bobans bija izlasē, Stefans Markovičs, kas tāt virtusā spēlē, un Milans Mačvans, kurš beidzis jau savu karjeru. Bet visi zolīdi, lielās izlases spēlē. Jā, Amerikas izlasē Patriks Beverlīs bija, DeAndre Jordans no NBA spēlētājiem. Un Jonijs Flints, ja atceraties, Jonijs Flints ir nodraftēja vienu pirms karī. Es speciāli papētīju, viņš vispār vēl spēlē, ko dar. Kaut kā nebija pievērsts tam uzmanību. Nē, nespēlē, beidzis 2014. Gadā karjeru. Vienu gadu pamēģināja Austrālijā, bet viss uz redzēšanos. Tas ir Minnesotai tajā gadā bija, man liekas, tieši divas izvēles pirms karjeru. Viņam toreiz bija kaut samaicis, viņi divas ko paņēma pirms Stefana. Nebija tā? Sesto Flint, to septīto, un pirms tam vēl paņēma Rubio. Jā, Rubio. Jā, tur ieķēra saspiķis kārtīgi, tikai ne īsto Minnesotai. Labi, Rubio it kā nav. Nebija slikti. Nebija slikti. Bet citu Rubio ar karī, tā tagad no šodienas skatoties, labi iet kopā, varētu ļoti papildināt viens otru. Bet nu neko. Bet pamāc būtu šobrīd basketbolu. Nesenāca tā lieta. Pieminēšu vēl vienu interesantu faktiņu, ka 92. Gada zvaigžņu spēlē, kur Dēls Karijs piedalījās tālmetienu konkursā. Kamēr gāja tālmetienu konkursu, viņš bija nodots Bišerkas Petrovičs, kas ir Dražena Petroviča mammas apgādībā. Nu, tā kā, lai viņi pieskat uz to pusstundu. Tas tālmetienu gēns izrādās, bija no Petroviča ģimenes. Un atceroties šo mazo labo sadarbību, 2015. Gada fināla kreklu parakstīt, uzdāvināja Bišerkai. Tā ir to kreklu redzēt Petroviča muzejā, Horvātijā. Ja kāds grib, vai gadās, tur var apskatīties.
Bet te mēs nonākam līdz galvenajai, manuprāt, stāsta daļai un interesantākai, vismaz man, bet paklausties, kam interesē vispār trenēšanās un spēlētāju sagatavošanu un tādas lietas. Stefs Garijs 2010. Gadā aizvadīja savu sliktāko sezonu NBA, 14 punktu viņam vidēji spēlē, visas problēmas ar potītēm. Un jūs zināt to stāstu, kad viņi gandrīz aizvaina uz Milwaukee, un Milwaukee paši izvēlās, vai viņi gribēs Montelis vai Stefu Karī, paņem Montu un viss dzīvo tālāk laimīgi. Bet tajā vasarā, nejauši pēc tās sezonas, Gerald Henderson, Charlotte spēlētājs, kurš dzīvo arī Charlotte, un Stefs Karīs arī dzīvo Charlotte, uzaicina viņu, lai atnāk ar viņu uz individuālo treniņu pie Brandon Payne, kurš turpat apkaimē Charlottes ir Accelerate Basketball, tādu treniņu centru atvērs, un pie viņa jau tūlaik vairāk NBA. Tas Majors Payne. Jā, un Majors Payne ir ļoti interesanta personība. Tā labi filmi. Un viņam milzīga nozīme Stefa vispār karjerā. Un pēc viena treniņa Stefs pateica, pie šī džeka es gribu trenēties, vēl joprojām pie viņa trenējās. Tagad tajā pirmajā gadā Stefs vēl nebija nekāds top 2. Vasarā katru dienu viņš brauca, viņam stundas brauciens ar mašīnu, stundu turp, stundu apakaļ, katru dienu viņš devās pie Payne kunga patrenēties. Nu, viena lieta, ko viņš sakārto, ir fiziskā veselība, jo Payne trenē visu. Starp citu, potīts, ņem, beigās, vēl diviem stāriem tagad strādā šis treners, Trejs Jangs un Luka Dončičs. Nu, tieši mazie spēlētāji. Un visiem kopīgais neviens nav atlēts, un viņam te būs tāda interesanta pieeja. Tas atlēts, nu, labi, parunāsim, jā, kā to kopumā ņem. Jā, ja tas skatās, kā Dankers lecēja, tad neviens nav, bet nu, Trejs Jangs ir superāts. Kas ir atšķirīgais viņam? Ļoti daudz inovatīvas lietas mēģina. Ļoti daudz piedāvā, un, kā viņš pats saka intervijā, Stefs Karīs arī pieņem. Viņi trenē kaut kādas crazy lietas. Šodien pamētāsim no tribīnēm vienkārši. Pamēģina visu kaut ko, kas pēc tam nebūs noderīgs, bet beigās izrādās, ka kaut kas tomēr no tā atnāk. Pagai Dončič ar to? Nē. Dončič ar trenējās pie okay. tā džeku, bet viņš katram savādāk tur to pieeitājs. Tātad viena lieta, uz ko viņi liek lielu akcentu, ir viņi to sauc par mentālais atlētisms. Mentālais atlētisms ir izpētīts vēsturiski, piemēram, 20. Gados bija tāds beisbolis Babe Ruth, kurš bija Michael Jordans. Un viņš par 150% ātrāk ierauga visu bildu vizuāli vispār, un par 15% ātrāk apstrādā kā pārējie atlēti, un tur nāca viņi paņemiens, viņi domā, tā, šis džeks nekad neskries ātrāk, neliks augstāk, kur mēs varam meklēt to priekšrocību. Un katru dienu viens treniņš vasaras posmā, katru ceturtā dienu viņam brīvi, bet katru dienu viens treniņš stundu tiek veltīts prāta treniņam. Tur ir dažādi trenažieri, 3D brilles viņš izmanto fitlight sistēmu, kur viens dāņu handbolists ir izdomājis, un vienkārši trenē smadzenes. Jā, es nezinu, vai ko tur Jordans speciāli darīja īpašu, bet arī viņi tas citādi savulaik ir bijis, kad, nu, kad viss ir tas spēles beigas, viss streso, bet man spēle paliek lēnāk. Un es jau redzu, es visu katru dienu trenēju tās epizodes, un es zinu apmēram, kurš katrs kur skries, un visus tos lēmumus pieņem. Tā kā, bet te savādāk, jā. Viņš nevis spēles epizodes trenē smadzenēs, bet viņš tur pie tām lampiņām sit. Viņam ir, piemēram, uzdevums no 10-8 iemest trīnīšu. Un viņam ir tāds brilles, kur tāds monitoriņš ir, un tur ir divas lietas. Pirmkārt, tā rāda, uz kura nākamā pozīcija, no kuras jāmet, un otrkārt, tur dažādas gaismiņa secības, kas ir jānosauc. Tā kā viņam ir ne tikai jādomā, kā iemest, bet vēl paralēlas lietas jākalkulē un jātīst savus prātus. Spējas savādāk. Tāpēc redzam, ka viņš tur var tamborēt to bumiņu perimetram pēkšņi tālmetienus, kur liekas ja citam spēlētājiem kukū, bet viņš mierīgi metas. Paskatieties video, visi treniņi ir paralēlas lietas. Teiksim, trenē kaut ko fizisko, paralēli vienu bumbiņu mētā. Trenē fizisko, viņam, kamēr viņš taisa vingrojumus, viņš tajā fitlaitā tur uz gaismām reakcija trenē. Viņš jau Vincent iesildās pilnīgi savādāk kā cits spēlētājs. Viņš kaut ko driblējās, un tas fiziskā sagatavotība Žeks Golden State, viņam visu laiku kaut kādas piespēles dod, kaut kādu bumbu dod. Tas viens konkrētais Žeks, kā viņš sauc, nepateikšu, bet ir viens tāds ar sirmiem matiem. Tad vēl viena lieta, ko viņš dara savādāk.
viņam ir, viņš pavada katru nedēļu vismaz stundu vai divus sensory deprivation tank. Tas ir sals ūdenī tu guli pilnīgā tumsā. Floating. Jā, tas tā, viņš visā 15. Gadā atveda uz Golden State. Jo gluži nav sals ūdens, floatingā ir tas ir tur tāda visādi, bet tas magnīs jau skatās tāda sāļa, kas tevi notur tādā pilnīgā disbalansā, balansā. Jo šeit kur ir loģika, te man ir arī viņa dienas plāns, kurā ir viena ļoti interesanta sadaļa, kuras jaunos spēlētājs ieklausās. Ir treniņu plāns sadalīts, ir laiks ar bērniem sadalīts vasarā, ko viņš pavada, bet man liekas interesantākā daļa un tāda nenovērtētā ir vakarā. Un ko arī šis te... Aliņš! Floating tanks trenē. Aliņš un tad floating. Tev ir jātrenējis, bet tev arī jānodownloado tā informācija, jānokačo un jāapstrādā. Un viņam ir ļoti stingri izstrādāts protokols, ka pēc 10:30 viņš nevienā ierīcē vai ekrānā neko neskatās treniņu procesa laikā, lai tas pa dienu smadzeņu treniņš nosēžās kaut kur un kaut kur varbūt paliek un aizķerās. Un tā ir ļoti stingra un ļoti svarīga viņa treniņu sastāvdaļa, tā kā katru dienu viņš atslēdzas no ierīcēm 10:30, no 11:00 iet gulēt. Tā viņš fantasy nevar spēlēt. Astoņos ceļās. Viņš spēlē to īsto. Mēs lažu fantasy. Viņš spēlē īsto. Un tur tiešām var skatīties daudz un daudz lietas. Ja varat, tad pierakstat interesanti grāmatu, kur man arī pašam būs jāpameklē. Head in the game, Brandon Speed sarakstīs. Tur daudz šie principi ir aprakstīti un daudz tās inovatīvās idejas. Un vispār tas veids, kā trenē smadzenes un smadzeņu atlētismu. Es par to nebiju tā īpaši aizdomājies. Un daudzi individuālās sagatavošanas treneri, šobrīd divas skolas tādas populārās. Viena, kas tur driblē un mētā bumiņas, saka, kur tu spēlē, to izmantos. Un es tā kā visu laiku sliecos tam piekrist. Nu, tas it kā nav baigi pielietojums, tas trikšots. Tas nav spēles kustības. Bet viņi to dara nevis tāpēc, lai spēlē to darīt, bet lai trenētu smadzenes, lai mācītos vairākas lietas darīt. Double team nāk virsū. Tur ir tikai tā doma apakšā un no tāda aspekta skatoties, man nekā liekas, ne, tomēr ļoti sakarīgi viņi runājumi, varbūt viņi ir jāliek treniņu programmā. Es zinu, ka Holgeram Gešvinderam un Novickim arī bija ļoti inovatīvi tie treniņi, ar tas Holgers visu laiku challengeoja to Dirku un viņam tos prātu, lai viņš pilnīgi savādāk mēģina pieiet tajā spēlē. Tā kā tā. Un otrā daļa, ko es gribēju uzsvērt, es nezinu, kā mums ir laiks, darīsim ātrāk. Ir ģimenes loma un te varbūt arī ir mazliet tāda lieta, ko ir grūti atkārtot. Es papētīju NBA šobrīd vēsturi un 61 brāļi vai divi vai vairāk brāļi ir spēlējuši NBA kopā. 88 tēvi un dēli ir spēlējuši NBA, nu, respektīvi ģimenēm ir liela nozīme. Nu, viena daļa ir, protams, šī te sagatavošana, ka tev ir zināšanas un palīdz nodot saviem radiniekiem, bet otra, nu, tāda sliktā ziņa, tur ir liela ģenētika. Nu, nevar tā sakrist, ka visi trīs, pieņemsim, bola brāļi, nu, ne viņiem tur kaut kāda izcilokā sagatavošana vai izcilākais ceļš ir iets līdz šim, katrs tur ir pa saviem maldiem maldies, bet visi trīs ir tikuši līdz NBA, nu, tas vecākais tur ir švakāk. Viņam tēls bija ļoti labs, viņš ar Jordan varēja viens uz vienu spēlēt. Labi gēni, bet nu, arī šī te padomu lieta un tā spēja tev piezemēt, piemēram, palikt ekstra gadu universitātē, ir tomēr lieta, kas nāk no ģimenes. Un, ja runājam par gēniem, tad tētis ir bijis top basketbolists, bet ko varbūt daudz ir palaiduši garām. Mamma ir bijusi elitāra volejbolensijai spēlētāja, bet vienkārši par cik volejbols nav tāds profesionāls spēlnošs pasākums, tad... Nu, sievietēm Amerikā, man liekas, volejbolensijai ir... Nu, zini kā, man liekas, ka Dels uzspieda un pateica, ka puika spēlēs bumu. Nu, starp citu, viņam ir ap brāļi spēlē NBA, māsa arī bijusi top līmeņa volejbolists, tā kā visi ģimene... Sets Karīs ir ļoti neslikts spēlētājs. Un es tā visu šo skatoties un stāstīt te vēl tiešām būtu ko daudz, bet es tā iedomājos vienu no lietām, kāpēc tik ilgi tomēr Golden State varēja būt tik veiksmīgi un kāpēc viņi bija gatavi pieņemt Kevinu Durantu un atmest tos savus ego kopā. Divi vadošie spēlētāji ietilpst abās kategorijās. No basketbola ģimenes nāk un divi brāļi, kas spēlē NBA. Es atvainojos, Thompson gadījumā, tēvs un dēls ir šis ģimeniskās saites. Un es domāju, ka tur arī tēviem ir... Klaim, Thompson, man nebija brālis, kurš jums kaut kā galīgā spēlē? Es nezinu. Bija, jā, viņam brālis spēlē galīgā. Nu, nebija NBA, bet tāpat tās spēlētāji. Un es domāju, ka to lietu nevar nenovērtēt. Ka tur tas, teiksim... Nu, arī plusi abi tēvi tādi ļoti inteliģenti un nozērti spēlētāji bijuši, un tas mentorings ir jūtams. Nu, tagad tu mīli Stefanu Kariju? Es viņu vienmēr esmu mīlējis. Stefans Karijs, viens no maniem mīļākiem spēlētājiem. Nē, un Klejs Thompsons. Unikāls džeks. Interesanti, tā kā trenējam mentālo atlētismu. Jā. To var trenēt izrādās.
Bet ar citu par to miegu. Man mājās ir viena grāmata, nu, kur nu, viss par miegu, kā jāguļ, un tur ir atsevišķa nodaļa par sportistu miegu. Un tur kā piemērs ir ņemts Andrei Iguodala no kaut 2016. Gada. Jā. Un viņš tur viņam visu sezonu sekoja līdzi viņa miegam ar kaut kādu, nu, tur, nezinu, ieriecīt. Jā. Un tur viņam statistika, nu, kad bija tie pārdojumi, nesanāca izgulēties, viņam tur vai kā bija vairāk kļūdas, metienu precizitāte kritās nereāli. Arī, nu, cik miegs tomēr, vienkārši tikai miegs kaut vai ietekmē to visu, nu, kad vajag atslēgties. Iguodala speciāli tur tajā laikā, kad ar karītam miegam tā pievērs uzmanību, ka viņš piegāja pavisam savādāk. Un pats teica, ka telefonam airplane modus izrādās dar arī ne tikai lidmašīnā. Tikai arī tur bija pilnīgi, viņš arī bija gadžetos pa daudz iekšā un atslēdzās. Un... Karijam, protams, kad arī miegs, viņa treniņa programmā vasaras ir 3 dienas trenējās, viens brīvs tajā. 3 dienas trenējās, viens dienas guļ. Stundu trenē smadzenes tikai, stundu ir zālē, un stundu ir atjaunošanās, un mēs tam stundu miegam. Tā kā 4 stundas treniņa, no kurām stunda ir diendus, stunda ir atjaunošanās, stunda smadzenēm, un stundu tikai viņš tur ņemās ar bumbām un ar svariem. Un par fizisko sagatavotību vien maz niansīt es piebildīšu. Es atcerējos, ka nu, mēs vienmēr runājam jātrenē pirmais solis, eksplozitāte un vispārējais. Viņi ļoti lielu akcentu trenē uz bremzēšanu, kāju darbību un vispār muskuļu atmiņu uz to, kad jo Stefam Karijam nav tāds pirmais solis, lai vienmēr aizlidot garām. Un te arī veidojās tas viņa agility, kā saka, jo viņš lielu treniņu darbu veic uzņem ātrumu, bremzē un tad maina tos virzienus un ļoti lielu akcentu uz to liek, kas tāds mazliet savādāks bija kā citur, es esmu redzējis to pat, lai trenē. Tā unikāla viņam eiklība. Nu labi, priecīgs par Stefanu Kariju, pastīsimies, kāds mums atbildes ir Twitterī. Paldies, Artur, atkal lielisks darbs padarīts, gatavoties nedēļas tēmai. Nu man bija interesants, nezinu. Jā, mums arī bija interesants. KPR Hārklis sasrīdēs par to, vai Eiropas Superlīga ir labs projekts. Jā, abi noraizējušies. Tas Eiropas Superlīga, tas ko futbolā. Hārklis ir Premjerlīgas liels fans, tāpēc viņš baig pret. KP atkal tāds globālists. KP patīk Spānijas. KP La Liga, jā, Real Betis netiks tajā Eiropas Superlīgā. Tieši tā, tāpēc īsmēs es labi šito pierakstu gūšu tas jāpierakstu. Tev tālāk. Man ir viens favorīts jau. Augstās up? Jā, protams. Viņi strīdēs par to, kurš ir labāks menedžeris, Divačs vai EB23. Tā trusi nejaukais, ok? Šitas būtu labs, ja Edgars būtu tiesnesis šonadēļ, bet ja ne, tad nebūs. Ok, jā, tu kaut kā izdomā gū. Hārklis Dončiš tev uzvarēja 2017. un tagad es viņai ieroči nesēs. Nožēlojami. Šīs bija jau tā. Šīs tre... Jā, ne, nu tāds palīdz zemādas, tā teikt. Labi, vēl viens. Kāds mums ir vēl? KP uzzināja, ka Hārklis viņa fantasy līgā iemainī pret Vaiku Hovārdu. Šīs ļāps, šīs man patīk. Ok, pagaidām tie ir visi. Jūs vēl varat paspēt atsūtīt savas atbildes uz Besvarsport TV Twitter, kāpēc tad izvērtās šis strīds. Bet karstajā pipariņā, redzi, tu teici, ka Karijam tas treners liek mētāt visādas netipiskas metienas. Nu, Dončišam čisti liek un vēl futenu uzspēlēt, jo tik viegli. Pups, hok, hok, abā un... 3 points no turienes. Nu, Luku varam savu. Arī, man liekas, nu, viņš neatsakās. Varam vilkt paralēlis viņa ar Kariju, nu, kad nu, tā veiklība ar bumbu un izjūta ir kaut kādā kosmiskā līmenī. Nu. Ne, tik, jo Kariju Mariju... Kurš arī tā vienkārši var trāpīt. Jā, nu, un kā jūs teicu, kas te ir šogad nav labi, nu, Clarksons pēc tālmetiena vienkārši kaut ko mazliet patīzo. LeBron James nāca uz Utah Jazz, re, kur mēs tagad veidam piedaram, re, kur iemet, nokrīt, un tad uzsit pa dupsu LeBronam. Nu. Tā kā šodien nebija daudz asprātīgas lietas NBA, tā kā ieliksim, bet smuks metiens. Jā, jā, jā. Visi jau grib kādreiz uzsist par LeBron dupsi. Jā. Ja nesanāk komandā, a nē. Viņa komandas bija. Bija arī komandas bija. Nu tad vecs pietrūka LeBron dupsi viņu. Nu, uzsist. Ejam reklāmas pauzē. Turpinā Facebookā. Tas bija dīmeni. Esam atpakaļ. Artur, super nedēļas tēma. Patīk, patīk tev komentāri. Paldies. Kam? Jāsaka. Nu, Mārcim, nemšā. Mārcim, varēja jau nevēl. Nekur kāds mums atbildi precīzāk. Varēja neteikt, kas to rakstīs. Roberts Pēča raksta. Grizzlies īpašniekam pieder uzņēmums Ubiquiti, kuriem ir ofis pie Nacionālās bibliotekas. Oho! Tagad, jā. Lai varbūt viņš var padalīties, ar ko tas Ubiquiti nodarbojas. Nu, mēs jau varam paši atradīšu kādu jautājumu pats atradīt, vai kāds var atrast. Tas informācijas IT kaut kāds. IT. Jā, viņš IT. Vai zini, kur viņš dzīvo, kur viņam dzīvoks tam Grizzlies īpašniekam? Turcijamā? Nē. Par to bija raidījuma adrese, tā kā vēl nelaiķis bija. Ziniet, tā, kas ir tur pie AB dāmi, tā apaļā tāda māja uzcelta, nepārāk augsta. Jā, viņam tajā mājā ir.
Tā, rekordrakstā mazliet vairāk tomēr ir Artur pret Clippers iemet pēdējā sekundē izšķirošo metienu augustā, tātad burbulī. Un raksts nu, savukārt šī gada piekrīt. Februārī Luka iemeta pēdējo metienu izšķirošo pret Bostonu. Tā raksts. Jā. Okay. Viņš iemeta divus tūkstus pēdējos. Vai Kūgra redzēja Artūra sodiņa izpildi pirms nedēļas? Nu, jā. Tāpēc man arī mazliet sabojāts miegs jau. Kādu laiku vajag tajā sensory deprivation tankā iegulēt? Man vajag kaut kādu floatingu, kaut kā atiet. Tā. Nu, vēl viens slavē. Nu, jā, viens Artūra tevi te slavē. Diešām labi. Elvis Rībens arī raksts, ka šeitim cēpums par nedēļas tēmu. Nu, tagad nav tādi jautājumi, te rekur atsaucās nedēļas tēma, varbūt tās jums pārējām kaut ko to gribēju par izteikties par Karī, varbūt tas. Nē, vienkārši tik varu sakt, tas ka viņš nav atlētisks un es vienmēr oponēju, kad labi, tur tas tā saucamais lēciens, viņam nav īpaši vai tas super eksplozīvs pirmais solis, bet ātrums, veiklība, tās bremzēšanas viss un viņš kad iet caurgainā spēj to savu ķermeni tur finišēt. Vai sakartība, bet bremzēšanas Trejs Jangs, nu viņš arī nav super atlētisks. Lūk, Dončičs arī. Bet atlētisms jau sastāv no vairākām daļām un tas ātrums īstenībā tas ir jaudi ir spēks un ātrums tas klasiskais atlētisms ir atlētis viņam bet tā ir tāda koordinācija veiklība kas saka tāda vispārējā kopējā fiziskā sagatavotība basketbola ziņā fiziskā sagatavotība viņam ir top 10 top 20 tad kas basketbolam dar Bet tas ir to bremzēšanu, tas nu, ir ļoti svarīgs, teiksim, jautājums, jo, teiksim, tu visi var ātri, piemēram, ieskriet tev, un tu var, nezinu, uzskriet uz 50 metrus nenormālā ātrumā, ja, bet, ja tu nevar apstāties un pēkšņi strauji atkal mainīt virzienu, jautājums, tad nekādu kurš atlētisms basketbola modrīgāks, Vēsbruku vai Karī? Tev vēl papilosofē. Runāsim par gredzeniem. Tas ir viens. Vēsbruks tā nevar nobremzēt tā, kā Karijas perimetrā tā dejo. Vēsbrukam iedot Karija mentālo atlētismu, jaunais termins, ko mēs uzzinājām šodien, es vismaz... Nu, viņš nav mentāli. Katram savā spēlē viņš nodara, es domāju, bez tādā... Tomēr maz ir vairāk NBA, tomēr tiek spēlētāji ar Russell Westbrook. Ar Karija atlētismu tikt NBA vispirms ir grūti. Tev savu Davidsonu jāsitās. Bet Karijs nu, tomēr redz ir atradis to unikālu veidu. Un, principā, nu, labāks spēlētājs kopumā nekā. Tāpēc man patīk Karijs, man pēc visos sportos arī varbūt tāpēc kaut kāds simpātijas par Brady. Vienmēr patīk tie, kuri nu, ar kaut kādām Davidsonām vai tur 199. Draft numuru un beigās izrādās. Ar kurā koledžā Brady? Viņš bija Michiganas universitāte, bet viņš tur ilgi bija piektais quarterbacks, tad beigās bija nodraftējis 199. Numuru. Jā, par Karijs, starp citas scouting reports arī ir unikāls, jā, no kuru viņi teica. Pārāk lēns, tur piespēle nav. Maziņš. Nevarēs nevienu nosekt, kas tur bija tur tāds iebliest un beigās divkārtais MVP. Tas kočs, starp citu, pats ir bijis Andersais Šulters. Un, viņš tas Pains majors? Jā, majors Pains. Un viņš nomotivējās, ka viņš mēģinās palīdzēt, cik nu var tādiem, kam arī pietrūkst. J.J. Barrē noteikti pie viņa studēja kādu rasaru. Barrē ir tas asums. 15 sekundes, tas mums informācija pēc raidījuma, mums vajadzēs palikt atkal vietās, mums kaut kas tur jāuzbildē. Mm-hmm. Labi. 5 sekundes, jā. 5. Esiet sveicināti! Nedaudz nopietnākās tēmas ir galā, un tagad the main event – buļa likmes! Jā, beidot, bolītīs ir atpakaļ, jau dzirdot, ka gotiņas blēj kūti mū! Laikam vēl nedēļ. Jā, tieši tā, es jums tūlīt esmu parādījuši kādu nedēļu bulītim. Cash in, tā saucamais, skatāmies! Pirmā izvēle – OKC! Negūs vairāk par vienu uzvaru šonadēļ. 4 sūcieni! Paldies, Dord! Paldies, OKC! Bulītim gotiņa kūtiņā! Ne, vispār paldies, Jazz Varios Pistons! Nu, arī. OKC ir tālāk. 10 zāļas kārtas. Pareizi, kā jau tu gūti teici, es tagad uz tiem uzvariem iešu, vai? Nu, jā, nu. Mēs uz vineriem trāpīt nevaru. Otrā likmīte bija uz virslīgu. Buļa virslīgas likme un Rīga uzvar Daugavpilu un Valmieru Spartaku. Šodien. Kā teica tavs kolēģis Kristians Kreļins, varot likti tīpaši uz Rīgu. Valmieru ar savu darbiņu izdara un divas gotiņas manā kūti iekšā. Paldies! Forš uz virslīgu. Futbolisti. Un trešā likme atgriežamies basketbolā. Un šeit paldies Bamam Adebayo vispirms. Game winners līdz ar signālu. Guntars komentē. Bams ieliek, bulītis dejo. Šķūnī un sagaida 4 gotiņas.
Apskatāmies situāciju kopvērtējumā. Sešas gotiņas manā kūtī iekšā. Šī tāda nedēļa un pļāviens. Šī tāda otrā visu laiku labākā nedēļa. Nu, kopā ar Breidī to. Nu, labi, bet, bet tas, ka trīs likmes no trijām. Tā kā Bulīts ir atpakaļ un Bulīts ir iekars, kā es teicu, ar ko Bulīts atšās, tā ka viņam neiet, viņš tikai piekuļ apgriezienus. Uzkurbulē un iet labāk. Jaunās izvēles jaunajā nedēļā basketbolam likšu mieru. Sāksim ar hokeju. Latvijas hokeja izlases uzvarēs pamatlaikā vismaz vienu no divām spēlēm pret Slovākiju. Pārbaudes spēles izbraukumā. Jā, un labs sastāvs ir, ka Latvijas izlasē salīdzinoši pret Slovākiem. Solās tā kā iespēja šeit izcelt. Tā kā Latvijas hokeja fani pievienoties Bulītim un otrā. Prognoze man uz Guntara mīļāko sporta veidu UFC MMA cīņas. Ka visi čempioni saglabās savas jostas liek Bulītis, gan Usmans, gan Žena starp dāmām un arī Ševčenko. Guntar, ko teiks, ko saka par Bulīšu izvēli? Es arī liktu laikam, kad šoreiz čempioni jostas saglabās. Koeficienti Čabela favorīti. Ko lūdzu? Es par Žanu satraucos, bet tārējie man neradīs satraucos. Daži Vujo pēdējo reizi, kad bija visi arī, tagad jau stabili favorīti. Visi pakās, laikam neviens nepakās tikai tā. Kad pēdējo reizi bija, kur bija tas tur Adesaņa, nu tur tur ātri stabilē favorīti. Nē, nu, es neticu, es domāju, Usmans tur bez jautājuma, tas ir tā kā Usmans un Ševčenko man nesatrauc. Un tā žemē link tā ķīnietā arī. Jā, nu varbūt. Man žēl to lietuvietu būs to Rozinama jū. Nu tu labi, nu tad spēlē. Tu uz randiņu neiet ar žēru. Nu, ja viņu liktu, būs jāiet. Un, nu, spēlē ar ceļarulli. Spēlē kopā ar bulli un kļūst par ceļarulli. Un spēlē PCFA. Bet tagad Mr. V tests atbildēsim uz jautājumiem pareizi vai nepareizi. Skatīsimies, ko Mr. V mums šonedēļ ir sagatavojis. Vajadzētu jau kādu atbildēt aiziet. Mr. V tests viena no rietumu konferences komandājums zaudējis 8 pagarinājumu spēlēs pēc kārts. Un tā ir garākā sērija pašreiz un 3. Garākā līgas vēsturē. Tieši tātad pagarinājumu zaudējumu. Par kuru komandu ir runa? Nu, tā kuri tad saks rietumu? Rietumu konferences pagarinājumu. Dalas ir rietumos. Dalas nekārši viss pagarinājums. Dalas neuzvar kaut kāds pagarinājums. Mēs tieši pirms redījām runājām, ka Dalas regulāri zaudē līdzīgas spēles. Klāču spēles, jā. Ņorlēna kaut kādu. Kas? Ņorlēna kaut kādu. Ņorlēna, Ņorkai zaudēja tikko pagarinājumā, vai ne? Vai ne Ņorlēna vai Dalas? Izmetot kulaks Dalas, man liekas tik daudz maz no spēlējuši to savu vērtu. Kas? Ņorlēna lai iet. Nu tad lai Ņorlēns, Pelicans. Būs Pelicans un Pelicans! Jūtis jazz! What? A kā viņi ir tik augstu tabulā? Tas tikai pagarinājumā zaudē. Nu jā, tas ir vienīgais zaudējuma pagarinājums. Nereāli. Interesanti, super. Okay, apsveicu, Mr. Vēļ, ļoti labs jautājums. Naktīvs pirmdien šis spēlētājs nepārtvēra bumbu, taču iepriekšējās 25 spēlēs viņš atzīmējās ar vismaz vienu stīlu pārtvērt bumbu, kas bija labākais rādītājs visā līgā. Tad spēlētājs, kurš vismaz 25 spēlēs, bija Dorts, pēc kārtas. Nē, Dorts vienu nostīlo, bet viņam nebija noteikti tik daudz stīlu pēc kārtas. Nebija vakar viņa spēlēja, viņš pārķēra kaut ko. Bet Adebayo tiešām tik labi stīlo? Jā. Kaut gan labi, viņam vidēji viens varētu būt. Bet kas vēl bija naktīvs pirmdienas spēlēs? Jimmys ir baigais stīlēs, bet Jimmys nespēlēja pagājušajā naktī, jā. Kas spēlēja, pastāstīsimies vakar. Jā, jāpastās ātri, kas spēlēja. Tā, nu pasaules spēles. Tu atvēri? Filadelfija nebija spēlē vakar. Simons varētu būt. Filadelfija nebija spēlē. Nespēlēja. Nu, kas bija pretī netos? Kairijs Irvings taču nestīlo tik labi. Ā, tad citu Clippers vakar nespēlēja? Spēlēja. Nu, George Clippers, Hornets spēlēja. Ā, nu, George minam. Rockets. Labi, lai ir George. Lai ir Pauls George. Pauls George lai ir. Minam tā. Antonijs Edvards. Ā, labs. Lukijs Edvards. Nekad nebūtu iedomājušies. Es nosauku Minnesot, jums nebūtu tāds vajā. Es drīzāk Minnesot tā kā citiņā. No, pēdējais jautājums. Viens no šīm sezonas debitantiem jau 7 reizes realizējis vismaz 5 stāmtenis. Kurš tas ir? Sadiks Beisman nāk prātā. Nevarētu būt tas quickly, tas New Yorkā? Nē. Vai nu Sadiks Bejs varētu būt viena opcija? Tas Haliburtons nemet? Nē, Haliburtons tik labi nemet. Kas vēl? Met, bet nu, jau ir pa 5-6 pa laikam. Nu jā, man varbūt tās viņš. Vairākas reizes Haliburtonam bija. Viņš tur var... Nu, Sadiks Bejs arī ir. Sadiks Bejs tikai met, tas ir kaut citādi. Nu, tas, tas visticamāk. Ejam uz Beju? Ejam uz Beju, jā. Pamēģinam, es gribētu Haliburton. Yes, sir! Thank you! Vienu godu punktiņu dabūjām, paldies buļam, tā kā buļas vispār un fire. Pasmēs vēl pēdējās atbildes un tad jau jānoslēdz raidības.
Nav nekas tā, ko tu izvēlēsi. No augstās zubas variantiem. Augstās zubas sezona sāksies tulītās. Un... Es ļoti gāju. Man dzersim kefīru. Es jau pagājušajā nedēļā jāpēdu pirmo. Kas viņu, kas bija autors? Māris atkal dabūt. Super. Ne pirmo reizi viens no pirmais, man liekas, viens no pirmajiem atbildēm. Pagājušās nedēļas uzvarētāji aicina man sazināties. Nav man sazinājies. Varbūt zini, kas jādara automātiski, bet diez vai. Ko mēs izvēlējām? Ā, Karēļins izvēlējās to Luka un KP starpsezonā. Super. Ļoti labi, ceru, ka tomēr Luka ar KP vairāk trenēsies. Bet šodien raidījums beidzies, tiekamies nākam pirmdien. Un ieteikšu arī tagad jau ceturtdaļu finālus to, ko Artūrs teica. Nedomājam tikai par NBA, labs kvalitīvs ceturtdaļu fināls notiek Latvijas basketbolā. Arī skatāmies ogri Latvijas universitāti, vai ne? Nu jā. Tieši tā, viss labi. Viss labi. Tā.